Pirms pāris mēnešiem centos izbraukt no sētas, bet sapratu, ka pults nestrādā, vārti nestrādā. Nu, it kā viss labi, bet jāvad mācības Rīgā parēķinu, nu, kad vajadzētu kaut kā tikt no tās sētas ārā. Kas jādara, jāmeklē atslēgu, lai atslēgtu vārtu mehanismu. Jūs domājat, ka es varu atrast to atslēgu? Nevaru. Un tad iestājās tāds pilnīgs miers, iestājās miers tāpēc, ka es saprotu, ka man ir perfekts attaisnojums, un es jau ņemu tenu, lai zvanītu personāla vadītājai un teiktu, pilnīgā mierā, piedodiet, kavēšos, bet pilnīgi nejūtot nekādu vainas apziņu, jo netieku ārā no sēdes. Kā stāsts turpinājās, pastāstīšu noslēgumā. Kristīne. Man tracina ārā tas vadītājs. Viņš jau vairākus mēnešus man cenšās iegalvot, ka tās metodas pārdošanas, kas man lieliski strādā iepriekšējā uzņēmumā, šajā it kā nestrādājot. Un ko viņš vispār saprot no modernās pārdošanas? Kārlis. Ko tie mani kolēģi iedomājās? Viņi atsaucās uz moderno sadarbību un nāk man deleģēt visādas uzdevumus. Un tie uzdevumi nemaz nav manā amata aprakstā. Es viņiem tā arī saku, tas nav mans darbs, bet daži ir diezgan neatlaidīgi, un viņi cenšās man joprojām atsaukties uz to moderno sadarbību un teikt, ka nu, taču jāizpalīdz kolēģiem, bet man atvilknē amata apraksts, es izņem ārā, es parādu, ir, nav, uz redzēšanos. Un ja tas tā ilgi turpināsies, es domāju, ka es arī viņu amata apraksts pie sevis atvilknē turēšu. Zane. Cienījamie kolēģi, vēlos sanāksmē jūs informēt, ka pārdošanas satukšana rezultāti netika sasniegti. Un tam ir viens vienīgs vainīgais. Ražošanas daļa nespēja sagatavot pietiekošu kvalitīvu produkciju. Ar tādu produkciju mēs pārdošanas daļa nespējam sasniegt mērķus. Gribētu vēl mazliet arī iekomentēt, ka arī marketings nav bez vainas. Jo marketings ne tikai pārdošanas daļai nepalīdz, bet pat traucē. Un tas pārsvarā izpaužās ar viņu abstraktajām, modernajām, digitālajām reklāmas kampaņām internetos. Andris. Vadītāji, jūs kādu laiku jau neesat apmierināts ar to, kā es strādāju. Jums nepatīk ne tas, ko es daru, ne tas, kā es daru. Un tāpēc es nolēmu, es gribētu katru dienu lūgt jums tad precīzi pateikt, kas man tieši jā... Un arī kā. Šodien aiznest vēstules uz pastu. Ok. Ar mašīnu? Vai ar kājām? Ar kājām. Pēc pusstundas Andris atpakaļ. Vēstules nav nosūtīts. Vadītājs. Andris saka, vadītāji, es visu izpildīju atbilstoši instrukcijai, un šeit nebija punkta, ko darīt, ja pasta nodaļa slēgta. Vadītājs. Dažos uzņēmumos arī biroja administrators, kurš saprot, ka ir cilvēkiem jāsaka priekšā, kas viņiem jādara un tieši kā viņiem jādara. Nu, pārsvarā pie virtuvē pieliek uzraksts, nu, tiem, ja gadījumā es neziniet, kas jums jādara, tad te ir tas, kas jums jādara. Un starp citu, dažos uzņēmumos esmu novērojis arī to, ka pārsvarā kungiem norāda, kā ir pareizi jāuzvadās labierīcībās. Ja? Anna. Nē. Par šo incidentu es vadītājam neziņošu. Lai ziņo tie, kuri to putru ir iztrēbuši. Un vispār man liekas, ka par šo gadījumu vadītājam nebūtu vispār jāziņo. Jānis. Kolēģi, nesteiksimies. Mums jau skaidrs, kāds tas vadītājs aiziet uz konferenci. Uzklaus visādas jaunas lietas, un tad nākšajā dienā grib aktīvi ieviest. Pagaidīsim vienu mēnesi, ja viņam vēl patiks tās idejas, tad lēnām nesteidzoties ieviesīsim. Te ir sešas rīcības, kuras nav raksturīgas atbildības kultūrai. Ignorē, noliedz, saka, ka tas nav mans darbs, meklē vainīgos,
pasaka, kas tieši man jādara, nogaida, noklusē un paslauka zem tepiķa. Es gribētu lūgt 30 sekundes ar blaku sēdētāju priekšā aizmugurē, labi pa kreisi. Lūdzu, izstāstiet atklāt vaļsirdīgi, kura no šīm rīcībām salīdzinoši ir izteiktāka jūsu organizācijā. Viena. Lūdzu, 30 sekundes. Labi. Tagad lūkšu nobalsot. Analogajā formātā. Un nobalsosim sekojošā veidā. Tad es ātri saukšu katru rīcību un 10 punktu skala, bet ar aplausiem. Tātad, ja jūsu konkrētā rīcība jūsu organizācijā ir visizteiktākā salīdzinoši, tad vislielākos aplausus ja uz 10 izteikt. Ja šī rīcība jūsu organizācijā nav, tad neaplaudējiet vispār, ja kaut kur pa vidu modificēsim aplausu skaļumu. Sākam ar pirmo. Atcerieties 10 punktu skala. Ja 10 visskaļākie aplausi, viens klusējam. Ignorē noliedz. Tas nav mans darbs. Meklē vainīgos. Pasaka, kas tieši man jādara. Nogaida. Noklusē, slauka zem tepiķīša. Ok, paldies. Nu, man šķiet, ka ja tā pēc balsojuma rezultātiem es saprotu, ka tas nav mans darbs, meklē vainīgos un pasaka, kas tieši man jādara. Ja? Apmēram tā. Ok, tad šīs ir rīcības, iepriekšējās bija rīcības, kas nav raksturīgas atbildības kultūrai, dažas, kas ir. Un tās ir četras. Pirmā rīcība atbildības kultūrai, kas raksturīga, ir es pamanu. Ļoti vienkārši piemērs. Ja es uz koridorā uz grīdas redzu sērdi, es viņu pamanu. Un tāpēc, ka daudz nemaz nepamana, ka kaut kas nav kārtībā. Es pamanu problēmu vai pamanu iespēju. Tas ir ļoti būtiski. Tas ir ļoti svarīgi atbildības kultūrā pamanīt lietas. Otrs, es padaru to par savējo. Tas nozīmē, ja es pamanu šo sērdi, tad es psiholoģiski saku mana sērde. Un ir ļoti svarīgi saprast, ok, es varu kaut kā iesaistīties un risināt šo jautājumu. Trešā darbība, es meklēju risinājumu. Jums varētu šis, kad ir tikai viens labs risinājums, bet es domāju, ka vismaz divi labi risinājumi. Pirmais, paņemt, izmest, aizmirst. Otrs risinājums. Ja jūs gadījumā redzat, ka tā sērde ir pagalam nejauka, un jums negribas viņu celt, vai arī, ja jūs viņu pacelsiet, jums nebūs laika nomazgāt rokas, jo tūl tā sanāks un sāksies, mēs varam palūkt kādam, lai kāds to izdara. Un pieņemsim, jums vismaz divas iespējas ir, un atbilstoši, tad šai labākai iespējai, ko jūs izvēlaties, jums ir jārīkojās. Es pamanu, es padaru to par savējo, es meklēju labāko risinājumu, un es rīkojos. Un atbildības kultūrai ir divi aspekti. Pirmais aspekts, par to nevienam šaubu nav, lielākā daļa tam piekrīt, un vēlās, lai cilvēki uzņems atbildību, kad kaut kas nav kārtībā. Nu, varētu to ilustrēt sakojoši. Nu, savācam pēc tam, kad kaut kas ir izdarīts. Ja? Un par šo lielākā daļa organizācijas saprot, ka atbildības kultūra nozīmē uzņems atbildību, ja kaut kas ir izdarīts. Ja? Bet ir otrs aspekts, kas ir daudz, daudz svarīgāks. Un tas nozīmē, ka es uzņemos atbildību par lietām, kuras vēl nav notikušas. Es rīkojos proaktīvi. Es saskatu iespējas, es skatos uz priekšu, skatos plašāk un paredzot kaut kādas sekas, es jau rīkojos, lai viņas varbūt neiestātos. Ja? Tātad kopsaukums par atbildības kultūru. Dzīve zem līnijas daudzās organizācijās, daudzos uzņēmumos nozīmē to, ka mēs rīkojamies šādi, tad tās bija šīs sešas rīcības. Godīgi teikšu, ik pa laikam sev arī pats pieķeru, bet jautājums, cik bieži mēs dzīvojam zem līnijas. Un kas notiek zem līnijas dzīvojot, iestājās aburtais upura loks. Mēs netiekam ārā, jo mēs tik ļoti esam uz sevi koncentrējušies, ka mēs no viņa netiekam ārā. Protams, ir šīs atbildības kultūras rīcības, un tad ir šī mistiskā vai maģiskā līnija, un tas jautājums ir, cik bieži, cik darbinieki, cik komandas mūsu organizācijā dzīvo virs līnijas un dzīvo zem līnijas. Un organizācija psihologi uzskata, ka varbūt, ka šī ir viena no tām atbildēm, kāpēc daži uzņēmumi vai organizācijas nespēj sasniegt labākus rezultātus, jo kaut kādu iemeslu dēļ cilvēkiem patīk drusku vairāk dzīvot šajā aburtajā upura lokā. Un, protams, ka mēs visi staigājam no augšas uz leju, jautājums ir piefiksēt, apzināties. Kā to sekmēt? Dažas lietas. Nu, pirmā, ko es jums gribētu ieteikt, šodien atrodiet zvaniņu, lai pirmdien dodoties uz darbu,
izstāstīt par atbildības kultūru un vienu nedēļu, pusei pa jokam, pusei nopietni, vienu nedēļu tikko kā kāds kolēģis jums demonstrē rīcību zem līnijas, kā piemēram ignorē vai noliedz, jūs paņemiet zvaniņu un sakiet zem līnijās. Tikko kā kolēģis atļaujās pateikt, tas nav mans darbs, zem līnijās. Un vienu nedēļu nebaidieties zvanīt. Noteikti noderēs. Domāju, tas varētu pacelt tādu apzināšanos par to, kad ir tādas rīcības, un jūs pat varētu saskaitīt, kurš cik daudz ko dara. Ja? Bet tā, nu tā viegli, ja? Tā viegli to. Ja? Viena varbūt nopietnāka rīcība varētu būt tāda, ka kādā piekdienas vakarā ar glāzi vīna vai bez glāzes vīna palūciet kolēģiem padalīties ar piemēriem virs līnijas. Un noteikti visās organizācijās šādu piemēru ir, un es domāju, ka tas ļoti, ļoti nāk par labu, jo es pēkšņi saskatītu, ka īstenībā ir ļoti daudz cilvēku un kolēģi, kuri uzņemas atbildību un ir ļoti labs piemērs, ar kuriem ir viegli sadarboties un strādāt. Vēl viens piemērs varētu būt sakojošs, ļoti vienkārša rīcība. Ja jūs to neesat jau darījuši, nelielā diskusijā pajautājiet darbiniekiem, ko nozīmē būt labam darbiniekam mūsu organizācijā. Un es domāju, ka tā būtu ļoti vērtīga diskusija un arī varētu tik pa laikam, nu, droši vien atbildības aspekts parādīties kādā komentārā. Daži ražošanas uzņēmumi, un ne tikai ražošanas uzņēmumi, piebikst un palīdz cilvēkiem uzņemties atbildību. Nu, kā piemēram, novietojot spoguli un tad uzrakst, ka tu esi tas cilvēks, kurš atbild par savu drošību. Bet ir divas lietas noslēgumā, ko es gribētu minēt, kas, manuprāt, ir visvērtīgākās. Un pirmā ir sekojoša. Pamēģiniet piefiksēt, cik ilgs laiks jūsu organizācijā paiet kopš brīža, kad kāds darbinieks identificē problēmu vai iespēju, līdz brīdim, kad viņš par to sāk runāt. Diemžēl daudzos uzņēmumos un organizācijās un komandās ir diezgan ilgs laiks, kad kāds pamana problēmu vai iespēju un sāk par to runāt. Tāpēc, kad nav drošības, nav atklātības un tas laiks diezgan ilgs. Tad cik ilgs laiks paiet kopš un sarunas ar saviem darbiniekiem, vadītāju, kolēģiem. Un, manuprāt, visvērtīgākā rīcība, par ko vajadzētu padomāt, un vissvarīgākais uzdevums atbildības kultūras veidošanā varētu būt sekojošs. Bet pirms tam, sakiet, kas nav kārtībā ar notekām? Tur visi jau tādi bija. Ir ok, ja? Ir ok, bet tas, kas tur notiek pēc būtības, ir nu, lietas laikā, droši vien tas ūdens tek uz galvas vai kāpjot mašīnā, tu nevar iekāpt mašīnā vai klēpī tek. Un tas, kas būtu jādara, ir jāmaina skatījums no iekšējā skatījuma. Rūpes par savu darbu, rūpes par to, kas man ir viegli vai grūti, uz to skatījumu, kādu ietekmi es atstāju uz citiem. Un tas, man liekas, ir vissvarīgākais atbildības kultūras kontekstā, kad cilvēki sāk biežāk diskutēt par to, kādu ietekmi viņi atstāja uz saviem kolēģiem. Diezgan populārs ir starpdepartamentu vizītes, kurā viens departaments izstāst otram, ar ko viņi nodarbojās. Bet es ieteiktu to pamainīt un pamainīt sekojošā formā, nevis iet ciemos un prasīt, ko jūs darat, kas būtu pēc būtības egocentriska atbilde, bet aiziet ciemos un pajautāt. Kā mūsu departaments ar saviem resursiem un darbiniekiem jums var palīdzēt sasniegt jūsu mērķus. Pilnīgi atšķirīga saruna, pilnīgi cits konteksts. Un man liekas, ka tā perspektīvas maiņa ir ārkārtīgi svarīga. Un starp citu, ja man vajadzētu papildināt amata aprakstus, es papildinātu viņus nevis ar to, kas man ir jādara, bet papildināt ar to, kādu ietekmi, uz ko es atstāju savā darbā. Kas ir mana ietekme uz kolēģiem, uz klientu, vienā nelielā paragrāfā. Pilnīgi maina perspektīvu, un es domāju, ka tas ir tas, ar kam iespējams vajadzētu lielāku uzmanību pievērst. Stāsts noslēgums sakojošs. Tā kā man pēdējos mēnešos diezgan liela interese, ne tikai pēdējos mēnešos, bet varētu teikt visā pēdējā gada laikā, par atbildības kultūru, ir tad es tajā brīdī, kad telefons jau bija rokās, es tā kā tultās zvanīšu personāla vadītāju un pilnīgā mierā teikšu, ka es nevaru ierasties, jo netiek ārā no sētas. Es sev jautāju, Uldi, bet varbūt tomēr var izbraukt no sētas. Paskatījos,
paņēma metrmēru, izmērīja atstatumu starp diviem kokiem, 5 centimetri man palika, es sapratu, kad es izbraukšu caur šiem kokiem un arī sievas iekārtotajām dobītēm. Tad caur kaimiņu teritoriju es varēšu izbraukt ārā. Es sapratu, ka risks ir, zināms, bet es apsolīju pavasarī lietas darīt par sakārtot šos dobīšu un zālāju jautājumus. Un es izbraucu ārā pa kaimiņu teritoriju tiku laikā. Jūs nevarat iedomāties, cik es biju priecīgs, jo es sapratu, ka es nevis egoistiski domāju par sevi un par savu attaisnojumu, bet mēģināju tomēr atrisināt situāciju. Paldies jums!